šobrīd. Kā jūs šorīt mērojāt ceļu uz darbu? Arī teni. Arī teni, ar mašīnu. Ar mašīnu. Vai tu nemanīji, ka tava mašīna varbūt nav tik tīra kā parasti? Nē, man viņa diezgan bieži netīra. Par manu riteni neko nejautāšu. Vai tavs ritenis bija tīrs, Siguri? Nē, jo es pirmdien pēc darba nedaudz līņāju. Nu, bija tā. Izsāk sakot, mums netīra. Jā, man arī bija netīra. Es varēju redzēt, ka uz manas mašīnas ir tāda kā neliela dubļu kārtiņa. Un tā ir bijis daudziem, tāpēc, ka Baltijas reģionu sausā laika un vēja dēļ ir sasniedzis putekļu mākonis no Kaspijas jūras un Melnās jūras reģiona. Un šajā satelīta attēlā ar rozā krāsu arī ir redzams šis te putekļu mākonis, kurš sasniedza šo te mākoņu un nokrišņu zonu, kas aizvadītajā dienaktī mums atnesa lietu. Un līdz ar to ir redzams, ka vairākas automašīnas ir ar tādu nelielu putekļu kārtiņu, tādas kā smilšainas. Un es jau redzu, ka cilvēki sociālajās vietnēs bažās, kā tas var būt, vai tā mēdz notikt. Citrāk nav. Jāsaka, ka... Tas nav nekas neparastā. Ir bijis, esam dzirdējuši arī ziņas, kad kādreiz pie mums nokļūst Sahāras tūkstneša putekļi. Nu, protams, nav bieži, kad izveidojas šāda te kārtiņa, bet nu, ir šoreiz tā gadījies. Tas nav nekas slikts, gaisa kvalitāte piezemē ir laba. Mēs varam būt droši, ka viss ir kārtībā, neviens neko nav kaisījis. Būs tā. Vienkārši jāpamazgā tās mašīnas. Būs jāpamazgā mašīnas. Šļūtens nav aizsalušs. Bet šļūtens nav aizsalušs, jā, jo šis rīts ir arī samērā silts gaisa temperatūra. Nav zemāka par plus 5, plus 6 grādiem, bet mākoņu debesīs ir diezgan daudz. Un tā tad arī vietām tie atnes nokrišņus. Arī dienas laikā vietām galvenokārt Kurzemē un Vidzemē sagaidīsim lietu, tur līdz ar to nodarēs lietusargs. Diena būs diezgan vēsa, maksimālā gaisa temperatūra šodien Latvijā sasniegs tikai plus 8, plus 12 grādus. Laiks būs diezgan pelēcīgs, bet vējš saglabāsies lēns. Arī Rīgā pa kādai lietuspilēji dienas gaitā nopilēs un gaisa temperatūra galvaspilsētā šobrīd no rīta ir ap plus 7 grādiem. Dienā iesils vien tikai līdz plus 8, plus 9 grādiem. Arī turmākajās dienās lielu izmaiņu laikapstākļos nebūs. Būs diezgan daudz mākoņu un tie vietām atnesīs lietu. Naktī uz ceturtdienu gaisa sadzesīs līdz plus 2, plus 9 grādiem. Dienā iesils līdz plus 7, plus 12 grādiem. Piektdienas nakts nokrišņiem bagātāka. Mūs atkal šķērsos jauna nokrišņu zona, līdz ar to nakts arī siltāka. Plus 6, plus 11 grādi. Dienā plus 10, plus 14 grādi. Un prognozes liecina, ka brīvdienās debesīm skaidrojoties pūšot lēnam vējam gaisa atkal atzisīs un zāles virskārtā visticamāk sagaidīsim salnu. Arī dienas būs rudenīgi vēsas, bet jaunadēļ termometra stabiņš atkal varētu kāpt uz augšu. Šobrīd laika ziņās tas viss un turpinām ar citām aktualitātēm.